Re, viss ēters ir te! Smagā laivīgā avelē būs, kā svētajā Kaut arī jau ir augusts, 29. jūnijā dzimušais Igo, joprojām svin savu 60. dzimšanas dienu, aicinot savus talanta cienītājus uz īpašiem jubilejas koncertiem. Tajos izskan dziesmas, kas ikvienam raisa emocijas, atmiņas, kurām var dziedāt līdzi, kuras pārdzīvojušas laika pārbaudi. Tās ir dziesmas, kuru dvēsele līdz galam patiesi izskan tikai tad, kad tās dzied pats Igo. Smalks un jūtīgs, dziļš un noslēpumāts. Savu patieso būtību varbūt nemaz neatklājot. Varbūt tāds ir Igo. Līdz, ka cilvēki ir grūti atklāt līdz galam, katreiz tas ir pārsteigums. Pēc būtības viņš ir mākslinieks dažādās jomās. Pamatjoma, protams, ir dziedātājs. Un, protams, nu, viņā iemājošie daudzie talanti, arī menedžments, arī... Stratēģija kopējā. Iespējams par stratēģiju var saukt arī Igo ideju katrā no koncertiem aicināt kādu īpašu draugu. Šoreiz tie bija Aivars Hermanis un Katrīna Gupalo. Viņš ir unikāls tips vienkārši ar visu to, ko viņš dara. Viņš uzņemās tādas lietas, kur jācīm redzam no veselīgas tādas loģikas skatoties. Nu, tur nekas nevar sanākt. Un viņam sanāk. Nu, viņš ir dulis, mēs sakam viņa draugi, bet nu, labā nozīmē. Būt uz skatuves Rigo, tas ir neticami, tas ir milzīgs kaifs, tā ir iedvesma, un tas ir kaut kas tāds, kas man kā jaunam māksliniekam dod nenormāli daudz enerģijas un arī ticību sev. Bet kur slēpjas Igo spēks? Es domāju, ka viņi klausītājos, jo ja viņam nebūtu klausītāji, tad nebūtu iespējams tik daudz spēka, bet tā kā viņu mīl, pazīst, ciena jau vairākus gadu desmitus, vairākas paudzes, tad noteikti tur arī ir šis spēks. Gandarījums. Šodien ir milzīgs gandarījums par to, kā mēs šo koncertu nospēlējām kopā ar draugiem, kolēģiem. Es zinu savu... šī gada kalendāru līdz pat Ziemassvētkiem, un tur ir tik izcili notikumi ieplānoti. Es domāju, ja tas patiešām viss realizēsies, kas ir ieplānots šajā gadā, tad tas būs viens no bagātīgākajiem gadiem manā dzīvē. Un tomēr, nu kā joprojām aizraujas elpa? Es domāju, tie ir kādi negaidīti dabas skati, tā ir arī kāda, varbūt, pēkšņi izcilā arhitektūra. Nu, jā, bet vienmēr kaut kādā veidā tomēr sadarbībā ar to, ko cilvēks ir izdarījis. Eda Heinsberga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija. Paldies.